Un te mēs atbildam uz to jautājumu, ja 30 gadu laikā mēs pat savas futbola mājas nespējām uzbūvēt, tu man prasi, vai mums pietiek kompetences, vai futbola vadībā ir pietiekami gudri cilvēki, tad acīmredzot nav. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti Bufetē. 11. un 18. novembris divas ļoti nozīmīgas svētku un piemiņas dienas visai latviešu tautai. Šoruden ir arī datumi, kas ir apvilkt ar sarkanu Latvijas futbola kalendārā. Nākamnedēļ noskaidrosim Latvijas čempions, medaļnieks un arī Eirokausu laimastu ieguvējus virslīgā. Savukārt Latvijas dzimšanas dienā 18. novembrī uzņemsim pie mums pasaules kausa bronzas medaļu ieguvējus horvātus. Latvijas izlasē tātad Eiropas čempionāta kvalifikācijas noslēdošā spēle, kādās noskaņās, to mēs laikam visi ļoti labi zinām, bet šodien mēģināsim nevis spārdīt guļošo, bet saprast, kāpēc tas kritiens ir noticis un varbūt kādas domkrat mehānismus, kā mēs varam palīdzēt stutēt atpakaļ uz kājām. Kopā ar Jāni mēģināsim to darīt, bet divi tādi dziesmi, vai mums tas izdotos, tāpēc kopā ar mums ir jāsāk uzskaitīt futbola apskatnieks un komentētājs, futbola spēlētājs un treneris, futbola organizētājs un laikam arī joprojām fans, jaunā futbolista tēvs un vispār četru bērnu tēvs un Ilvars Kostiņķevičs. Sveiks, Ilvar, prieks tevi redzēt studijā. Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Lūdzu. Esmu pārliecināts, ka būs ļoti laba saruna par futbolu un ne tikai. Ilvar, cik tu stundas diennaktī šobrīd vispār guli, ņemot vērā, ka jaunākiem tev ir cik 4, 5, 6 mēneši. 6 mēneši. Diviem jaunākajiem. Oskars un Renārs, jā? Jā, tieši tā, precīzi. Cik tu guli? Nu, maz, bet paldies jūsu kolēģei, kura ļoti prot labi uztaisīt cilvēku. Arī pēc negulētām naktīm, kāda tā bija arī iepriekšējā. Tā kā visi kārtībā esmu laimīgs cilvēks, jo projām darbojos pašā labākajā jomā, kas ir pieejama tirgu futbola joma. Otra ļoti labā, ļoti vislabākā joma ir ģimenes galva, tā kā manās abās distancēs, laikam tās ir maratoni, ir viss kārtībā. Uzskaitījām veselu virkni ar tiem nosaukumiem un pienākumiem, kas ir tavā dzīvē, nu, bet uz vizītkartes mēs nevaram uzlikt, teiksim, visus tos 6, 7, 8, kas ir tie svarīgākie, laikam, tur tu liktu ģimenes tēvs un... Es droši vien liku futbola komentētājs un play-off arēna izklaides un futbola halas vadītājs. Es šobrīd patiesībā jūs ļoti precīzi iezīmējāt, teiksim, šo jautājumu loku, jo zinot, ka man būs tā laime būt vēl bagātākam ar bērniem, es tā diezgan strikti nodalīju prioritātes. Tas ir, mēs tiem četriem būs vēl kādi, jā? Nē, pie tā mēs plānojam arī apstāties. Es pats nāku no ģimenes, kurā man bija divi vecāki brāļi. Un jau, kad biju maziņš, es biju pārliecināts, ka man būs vismaz trīs bērni. Un tā kā es pieturos pie lietām, pie tiem mēķiem, kurus es esmu nospraucis. Nu, vismaz trīs, tas ir arī 5 un 6, tā kā nav. Jā, nu kas to lai es zinu, bet tagad man vajag mazliet izgulēties un darīt kvalitatīvi tās lietas. Un tā es arī izdarīju, ka vairākas projektus noliku malā. Un lasot arī dažas tādas ļoti kvalitatīvas grāmatas, Robiņš Šarma man šķiet daudziem komentārus neprasa, kas arī palīdz mazliet sastruktūrizēt dzīvi, vēl vairāk iezīmēt to ceļu, ka ja tu neizvēlies prioritātes, nezini skaidri mērķis, tad var apmaldīties tajā mežā, pat ja tur tā kā kaļtsirte ir bijis, vai ne? Un manā gadījumā ir tā, ka es nospraudu ļoti stingrus mērķis. Numur viens – ģimene, visas lietas, kas saistīts ar ģimeni. Numur divi – play-off arēna, mans sirds projekts, kas man ir tādas aizdomas patīkams, ka kļūs par nu, tā kā manas dzīves otrā posma vislielāko projektu. Un futbola komentēšana, ko es daru jau 15 gadus un neesmu gatavs pagaidām pogu izslēgt un paiet malā, jo ļoti patīk joprojām komentēt. Un var teikt, tā es nezinu, vai otrā jaunība, vai pirms dažiem gadiem, kad bija tāds lūzuma brīdis, tāds pārdoma brīdis, jo bija ļoti daudz darba dažādi, ko darīt, un pie komentēšanas paliku, un es jūtu tādu otro uzrāvienu pēdējos gados ārkārtīgi lielu baudu gūstu no futbola komentēšanas. Bija doma nekomentēt?
Vai nu nekomentēt, vai samazināt apjomu, izdomāt to iespējamo turpmāko dzīves scenāriju, bet tas, ko es izdarīju, jūs zināt, ka vienu otru grāmatu es uzrakstīju vai piedalījies vienas otras grāmatas rakstīšanā. Kādreiz bija tāds, kurš atbildējis pilnīgi visiem telefonu zvaniem un atbildēja tādā veidā, ka vienmēr visiem palīdzēja un palīdzēja atrisināt arī citu jautājumus. Tagad es esmu joprojām tāds pats, bet es skatos, kādu apjomu, kādu piepūli, kādu man iesaisti vajag noteiktos projektos un dažkārt jau pašā sākumā saknē nogriežu, ka saku, hei, man nebūs tik daudz laika, lai es kvalitatīvi varētu tajā visā piedalīties. Es godīgi pasaku, ka šobrīd ne, varbūt kādreiz citreiz, tāpēc arī esmu dažas grāmatu projekts nolicis pie vietas mazliet malā. Tas pats virslīgas projekts, kuru pārmantoja Kristians Girvičs futbola virslīgas gada grāmata, kas patiesībā ir Latvijas futbola gada grāmata, kuru es veidoju vairākus gadus un izveidoju to modeli, kādu es redzēju, ka optimālo saturiskā ziņā, un man patīkam, ka Kristians arī pieturās pie tā paša saturiskā ziņā, un mēs Latvijas futbolam katru gadu dodam ļoti vērtīgu tādu vēstures pieminekli, kuru es ceru neviens nekad nenogāzīs vai nepārvietos, un mēs, es domāju, dodam reāli ļoti kvalitatīvu artavu Latvijas futbola vēstures saglabāšanā ar šo grāmatu. Bet es esmu mazliet pagājis garām vai malā. Es rakstu tikai vienu rakstu parasti tur tagad, bet kādreiz biju redaktors, un tas nozīmē arī parasti Ziemassvētkos, kad visi jau atnesuši mājās eglīti un izpušķo. Es pie datoru, un tie vieni pēdējie, pirms es pateicu paldies pēc tās pēdējās grāmatas izdošanas, un pateicu, pameklēsim kādu citu cilvēku, kurš varētu turpināt to projektu, jo to noteikti vajag turpināt. Tie bija man mentāli tādi smagi Ziemassvētki pirms dažiem gadiem, jo tā arī bija, ka hei, bērnu saucējiem spēlēties, un es, man ir jārediģē, man ir saucamie termiņi, kuros man ir jāiekļaujas, jānodod raksti, visas korektūras. Jā, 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 tas viss ir saistīts. Man ir ārkārtīgi tas projekts patik arī. Nu, man ir tā, ka, ja es ielecu kādā projektā, tad es ar visu sirdi un dvēseli, man nav daru pa 100%, man ir pa 110% parasti. Un tagad es godīgi atbildēju tās lietas, kurām man pietiek laiks. Un tās es arī, es domāju, kvalitatīvi virzu šobrīd uz priekšu un par nu, halli jūs arī esat tagad dzirdējuši un dzirdēt droši vien arvien vairāk. Izgājām ļoti sarežģītu etapu sākumā ar arī visiem COVID izaicinājumiem un barierām, kas tobrīd bija, bet šobrīd mēs esam tik ļoti ieskrējušies, manuprāt, ka man vienkārši, ja man būtu, viss saka, 8. darba diena, es tur varētu vienā nedēļā divas nedēļas salikt un darīt un darīt. Tur tagad ir tā teikt. Vienu varbūt vajag uzcelt? Būs, es domāju. Nē, bet ja nopietni, Playoff Arena ir projekts, kuru mēs iesākam ar Kristoferu Ritovu 2020. gadā. Tikko 3 gadi. Jā, tikko nosinājām 3 gadi jubileju, un tas viss sākās Excelī. Mēs ar Kristoferu principā, kas ir interesanti, mēs nebijām pazīstami. 2017. Gadā viņš mani uzrunāja ar vieniem draugiem, jo viņš gribēja sapazīties ar federācijas vadību. Es tajā brīdī tieši strādāju Latvijas futbola federācijā, vadīju komunikācijas nodaļu. Es vienkārši palīdzēju satikties ar Jānu Mežecki, iepazīstināt un tālāk, lai cilvēki paši runā, kas, kuram ir kādi projekti plānā un tā tālāk. Un Kristofers jau 2017. Gadā bija iecerējis, ka varētu uzbūvēt šādu projektu, jo viņš pats bija 10 gadus studējis Francijā, tur šādu projektu līdzīga tipa, bet tai pašā laikā ļoti atšķirīgi, jo tas, ko mēs izveidojam Latvijā, ir pilnīgi kaut kas unikāls. Viss paši izdomāts. Un viņš gribēja Latvijā kaut ko tādu izveidot. Un tad uzreiz neatrada viņš piemērotas telpas. Un mēs vienreiz bijām iepazinušies, stundu runājuši, un viss tā bija mūsu vienīgā satikšanās. Un 2020. Gadā viņš man piezvanīja martā. Viņš saka, čau, Ilvart, Kristofers, varbūt atceries, tikāmies, jā. Viņš saka, būvēm halli. Nu, tā tas arī notika. Saku, labi, izstāsti, parunājamies mēs ilgāku laiku un saku, darām. Un tad mēs, ko sākām darīt, tas bija Covid laiks, kad sākās tas pirmais vilnis no Milānas un Itālijas atnāca uz Latviju pavasarī. Mēs 3-4 mēnešus apmēram strādājām Excelī. Viss darbs notika Excelī. Mums tur Exceļu lapu, lapas, vai ne? Un pēc tam atradām telpas un sākām vasaras beigās, teiksim, būvēt iekšā. Mēs iegājām pilnīgi vecā ēkā, logu nebija, viss pēlēks, drums nolaists. Nu, grausts, varētu pat teikt, ja. Un pēc 3 mēnešiem, oktobrī, mēs 2020. Gadā atvērām halli smaržīgu, spīdīgu, baltu, gaišu un tā tālāk. Kā es to redzu, kāpēc mums tas viss izdevās? Tāpēc, ka mēs, manuprāt, Excelī bijām ļoti precīzi uzbūvējuši to plānu. Un tāpēc arī teicu, ka tādu unikālu halli jūs nekur neatradīsiet. Jūs varat atrast visādas piepūšamā halles, futbola halles, mums ir Latvijā arī dažas tādas halles, bet mums ir pirtiņa, mums ir, zin kā, bārs un tā tālāk. Mums ir uzbūvēts
projekts, kurā mēs gribējām, lai atnāk cilvēks, atnāk ģimene, mums ir bērnu istaba, tas teica spēlē, un tā arī tas notiek, teica spēlē blakus laukumam, tieši rezervējis tur, kur tā bērnu istaba, redz, ka mazais sešgadīgais turpat spēlējās blakus, vai ne, un viņam mierīgs prāts, viņš pieiet, paskatās caur tīklu, bērns turpat sēž savā mantu karuselī iekāps, un visi forši, mēs gribējām uztaisīt tādu, lai forši ir visiem. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Un to uzbūvu arī no finansiālā viedokļa uztaisījām tā, ka cilvēks atnāk samaksā par laukumu un nav tā, ka viņam uz katru soli uzreiz visu laiku ir jāpiemaksā, lai ir kaut kāds papildus vienības, nu, teiksim tā pati, tie paši krekliņi sadalīties komandās, bumbas jau visu ļoti uz vietas. Ļoti skaisti. Šo mēs tikai retajiem uzdāvinām, mums ir mazliet citādāk krekliņi, bet jā, pēc būtības, jā. Jā. Es domāju, ka mēs, kad pustur par to aizrautību mēs varētu klausīties, un varbūt, ja sanāks laiks, mēs pie play-off arēnas vēl atgriežamies. Žurnālistika, es nezinu, vai komentēšana ir žurnālistika. Ir, protams, ka bet es tā saprotu, ka tā aizrautība, ar kā tu stāsti par play-off arēnu pirms uzcelšanas, pēc uzcelšanas, par play-off arēnas ekseļiem, tev tā pārējā žurnālistika sadaļa nepietrūkst? Ar to aizrautību stāstīt, attēlot citiem. Bet patiesībā jau komentētāja darbs ir kaut kādā mērā līdzīgs. Jā. Aizrautības tur ir atliektiem galiem, bet, protams, saprāta robežās, ja spēle ir tāda, ka sitiena nav un nekas tur tā īsta, kā spēlē nenotiek. Tāds dažkārt spēles mēdz būt. Nu, tu nevari kliekt un brēkt un priecāties, cik forši ir spēle, bet skatīties jau redz, ka tur nav nekā iekšā tajā saturā šoreiz tik garšīga. Bet tad, kad ir tie gūtie vārti, tad vajag izkrāsot ar krāsainiem flomasteriem. Tiesīgi uzdot jautājumu, tomēr ņemot vērā, ka mēs esam pastādējuši kopā, tā laime bijusi, ir atšķirās tomēr komentēšana no rakstīšanas tev. Cilvēks stāsti bija tā lieta, kas tev patika un padevās, izzināt līdz detaļām aprakstīt, iesaiņot tās emocijas precīzi. Tas tev nepietrūkst, drukātā burta tev nepietrūkst. Pietrūkst, neslēpšu, ka telefonā, kas ir kaut kur Delfute un visās citās studijās, kur es aizieju kādreiz ciemos uz palodzes, es piefiksēju kaut kādas detaļas. Piemēram, brauc pie stūras, redzu kaut kādu epizodi vai aizieju pie frizieru. Un frizieru strādā tik ātri, ka šķiet, ka viņai, nu tagad ir ūdens, ja? Nesam biju pie frizieru izstāstījuši vienkārši tā, lai saprotu to ideju. Sēžu, viņa tā steidzās un ir viena tāda frizieru, pie kuras gadiem eju. Nu, viņas tur mainās, bet principā vienā frizētavā, ka viņa ļoti ātri strādā. Citas griež tur 35 minūtes, viņa 15 minūtes. Es vienkārši nekad nesaprotu, kā viņa to spēja darīt, bet viņa to spēja. Un tas, domāju, nu, tāda sajūta, ka asociācija, ka ir šobrīd vasara, ir pulkstens kādi 10 no rīta, ir atvaļinājums un ir jāsteidzās uz vilcienu, uz salkrastiem, jo nu, tak vajag pasauļoties, papeldēties. Tāda sajūta, ka viņa iet caur tādu prizmu strādā, jo viņa kaut ko kavē, bet īstenībā ir 9 no rīta, parasts pirmdienas rīts un nekur viņai 100% nav jāsteidzās, jo 7:00 vakarā noteikti vēl kāds ir jānošņikā. Un es šādas epizodes līmē kopā, es paņemu to telefonu, par kuru es ieminējos, man ir speciāls failiņš, kurā es rakstu visus savus pieturzīmes, atziņas, pārdomas. Dažreiz uzreiz uzrakstu kādu dzejpārdomu, dažreiz uzrakstu kādu garāku stāstu, kādu pārdomu stāstu. Un no es klusībā ceru, ka bet tūlīt atgriezīšos pie tavu jautājumu. Es klusībā ceru, ka es arī vēl atgriezīšos pie tā rakstošā satura un kaut ko vēl radīšu bez tām dzejpārdomām durvis, kas man pirms 4 gadiem iznāca tā kā dzejas vairāk saprotu, formātā. Saprotu, būs vēl viens kāds tāds līdzīgs? Es teiktu tā, ka teiksim, dzejpārdomas man būtu tā kā pietiekami daudz, lai es varētu drukāt, bet nav jau pašmērķis nodrukāt, un tāpēc arī tas stāsts, kas toreiz tā grāmata pārvērtās labdarības projektā, man nebija pašmērķis nodrukāt un uzbāsies ar savām dzejpārdomām. Ja? Un tāpēc arī tās nosauc par dzejpārdomām, jo saukt to par dzeju, nu, tur mazliet sirmākajiem matiem jābūt garākai bārdai un visām pārējām šīm lietām. Un kas bija komiski, es braucu tieši tad, kad šī grāmata tika izdota un nonāca Jāņa Rozes grāmatnīcā uz Liepāju. Tur bija futbola spēle. Un
Es ieeju grāmatnīcā, man intriga, kurā vietā tā grāmata atrodas. Un es paskatos tur apakšā, meklēju, es nevaru atrast, domāju, yeah. Tiešām nav nolikuši. Un es eju skatiens, man iet uz augšu, un es atduros, skatos Imants Ziedonis un blakus pie Ziedoņa, tieši blakus tās grāmatiņas durvis. Es biju pilnīgi apsēdies, jā. Es esmu Imanta Ziedoņa, teiksim, rakstošā satura liels piekritējs, un man tas bija milzīgs gods. Tas man bija notikums, es teiktu, tikai nekas īpašs, bet notikums. Kāpēc tu uztver rakstošā satura? Rakstošais saturs, manuprāt, ir, negribu teikt, cits līmenis, jo katra lieta, ko tu dari, vai tu esi sētnieks un vai nu kvalitatīvi to ielas pagalmu sakop vai savu ielu, vai štruntīgi. Un tas pats ir ar rakstošajiem. Rakstīt jau var dažādi. Mēs pilnu internetu varam atrast ar cilvēkiem, kam tas nav dots īsti, ja? Un varbūt nevajadzētu rakstīt. Rakstīšana, manuprāt, ir pati sarežģītākā no, teiksim, žurnālistikas, teiksim, virzieniem. Runāt, manuprāt, ir vieglāk, vai tas ir televīzijā, vai tas ir radio. Rakstīt ir grūtāk, vai visgrūtāk. Katram vārdam jābūt pamatotam un Tā strīdēs, es būtu pretīs. Jā. Ne, es netiešu strīdēties. Man pārliecība, bet par to rakstošo atkal mēģināšu atgriezties pie tava jautājuma. Pārāk. Tu tik ātri runā viskārtībā. Es vairāk par to nevis strīdēties, bet vai tu esi kā Ziedonis pats savas epifānijas norunā. Izstāsta, nolasta. Tā ir tad vēl viena klasa, jo tad, kad tev ir tas būtis uzrakstīts, kad Ziedonis pats Nu, tur arī es saku, ka var klausīties. Jūs zināt, ka tagad ir tas stāsts par Ziedoņa ierunātajām balsīm, kas nav īsti viņa balss, bet tā kā dators tur runā un tā tālāk, ka tur arī mazliet ņemšanās. Un tas ir vēl viena jauna niša par autortiesībām. Vai mēs pat muzejos, kur mēs gribam pastāstīt īstenībā labu lietu, ka Ziedoņs bija izcila personība, un viņam bija ļoti izcils materiāli, vai mēs drīkstam vai nedrīkstam to izmantot un datoru veidā viņa balss atveidot, mākslīgais intelekts un kam tas pieder, vai ne? Tas ir arī interesants moments, bet es esmu dažreiz izsalcis pēc tā, un tāpēc es domāju, ka man kādreiz varbūt dzīvē izdosies vēl kaut ko drukātā formātā izdot, jo es laikam tomēr esmu rakstītājs visvairāk, ja, savā žurnālistikā vai savā prasmē. Jā, un tie materiāli, kad mēs kādreiz strādājām žurnālā kopā, tie stāsti daži, kas mums bija, tie man ir tā spilti iespiedušies atmiņā, un daudz, kas tur bija tā kā spēcīgi uzrakstīts, es pēc tam gan ar vienu ļoti spēcīgu latviešu žurnālisti aprunājos un iedevu tieši speciāli vienu, manuprāt, maniem labākiem rakstiem, viņi atrada virkni visādas lietas valodiski, kuras izrediģēt, un nu, tas tikai pastāst, ka ir vēl daudz, kur tiekties, var vēl daudz labāk. Un tur bija arī tādas pamatotas lietas, kas bija patīkami, bet man arī patīk tā dzīvot. Man nepatīk stāvēt uz vietas. Arī komentēšanas darbā, kas man šobrīd ir viens no tādiem aktīvajiem darbiem žurnālistikā, man patīk joprojām satikt ārzemju kolēģus, aprunāties par visādām niansēm, klausīties citās valodās arī tajās, kurās es nesaprotu, piemēram, spāņu vai itāļu, kā viņi komentē, ko viņi dara ar balsi, piemēram. Un šādā veidā turpināt izglītoties. Iespējams, tas man ir palīdzējis arī tik ilgu laiku būt šajā profesijā, jo nu, ir jau dažādi, vai ne? Nu, ja tu to latiņu nenoturi, tad tu esi brīvs. Nu, mēs zinām, tā tas notiek jebkurā profesijā. Tad, kad tu gāji strādāt uz Latvijas futbola federāciju, vai tu gāji ar savu vīziju, principiem, redzējumu? Es noteikti gāju ar saviem principiem, un savu principu dēļ es arī iesniedzu atlūgumu. Jo vienā brīdī es saprotu, ka Latvijas futbola federācijas ikdiena kļūsi par politisko spēļu kokteili, bet tur pazūd futbola dvēseli. Un es jūtu, ka tas fokus no tā, ka mēs visu akcentu veltam futbolam, kā mēs šo spēli attīstām, kādus pasākumus rīkojam un cik kvalitatīvi tos rīkojam, ka notiek cīņa par varu. Un es tērēju ārkārtīgi daudz enerģijas. Un principā es domāju, ka es tur riktīgi, tā teikt, vienkāršā valodā nodedzināju bateriju. Un man pēc tam vajadzēja labu laiku atkopties, jo es, manuprāt, atdevu pa daudz spēkus, tīri atņemot no sevis, vai ne? Tas ir skaidrs, ja tu dari darbu, dari kvalitatīvi, dari tā, lai tu tiešām tai nodarbē, kurai tu velti laiku, tu dod, nevis vienkārši aizēji nopelni naudu, ne katru vakaru mājās, jo bija, es atceros periods, kad es no biroja gāju ārā 2 naktī, braucu uz biroju 7 no rīta, un tāpēc, ka bija darba bija tik daudz, un tad vienā brīdī es sapratu tās pārmaiņas, viss kaut kas notikās, un es sapratu, nē, es neesmu gatavs vienkārši deldēt sevi,
Un tas ir tas labais, kas nāk cilvēkiem mazliet reizē ar dažiem sirmiem matiem. Vecāks tu paliec, tu pārvērtē tās lietas, kā tu strādā, un ja tu jūti, ka tu un Dons Kihots, jūs divatā tur ar tām ēģernavām cīnaties, vēl vienu Donu Kihotu pasauc, kaut kā nesenāk tas, to uzvaru izcīnīja, tad jāiet malā. Un šobrīd es jūtos, ka es esmu tajās trīs frontēs, kurās es daudz atstāju enerģiju, es ļoti daudz saņemu atpakaļ enerģijas, un es redzu ļoti daudz pievienotās vērtības. Mazliet atgriežoties pie Play Farens, mēs atvērām halli, nebija neviena klienta, nebija arī neviena bērna turnīra mums. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Pirmo turnīru es uztaisīju ar 10 komandām, nākamajā bija 36. Šobrīd ir tā, ka mums sākot ar oktobru līdz gada beigām katrā nedēļas nogalē ir kāds turnīrs. Un tur tiešām simtiem bērnu un tūkstošiem bērnu iet cauri spēlē, priecājās. Un man svētdienas rītā vajadzētu gulēt, bet es tāpat aizbraucu uz tiem turnīriem, es redzu, kas tur notiek, un tas ir tāds lādiņš. Un man šķiet, mēs te arī, nu skaidrs, mēs runāsim par nacionālo izlasi, par elites futbolu, tas ir arī ļoti nozīmīgs tāds sadaļa, nozīmīga sadaļa, bet tas bērnu futbols un jauniešu futbols, tur mums vajadzētu likt lielu akcentu. Un beigās, nu ir elites futbola virziens, ir masu futbola virziens, nu tā vienkāršojam mēs futbolu vispār pēc būtības. Un mums vajadzētu veltīt daudz vairāk uzmanību masu futbolam, jo tas prieks, ko rada sports, ko rada futbols. Un to mēs varam teikt arī par citiem sporta veidiem. Es nesaku, ka futbols tagad ir vienīgais. Futbols ir karalis, bet tai pašā laikā es vienmēr esmu teicis, hei, mēs dzīvojam pilsētā Rīga, kas nevar uzbūvēt vieglatlētikas manēžu. Kas mēs smieklīgi esam. Un tie esam mēs pieaugušie cilvēki, kas aplaupa bērnus, kuriem nav kur normāli sportot. Sākās, ir 3 mēnešu vasara, kurā mēs varam mazliet paskriet svaigā gaisā un labos apstākļos, bet lielākā daļa laika apstākļi mums tomēr ir tādi diezgan pieticīgi. Mēs pieaugušie varam skriet. Man personīgi patīk iet ārā un skriet ārā tajā laikā, kad neviens saimnieks nec pats iet ārā, nec suni ved ārā. Bet bērnam, lai viņš iemīlētu kustību, sportu un tā tālāk, mums pieaugušiem ir jābūt tiem, kas parūpējās par viņiem. Mēs vedam abi, katru savu meitu uz Rīgas sporta manēžu joprojām, kur mums tēvs skrēja vēl. Tā kā, nu. Jā, tieši doma, tā. To pajautāt mazliet vēlāk, bet tu pieskāries tam. Tu ar savu kreiso roku parādīji uz elites futbolu un ar labo roku tu parādīji uz masu futbolu. Tā mana sajūta bija, ka tās ir divas planētas vai divas orbītas, bet tām būtu labi mīja darboties. Un, perfekti, un šobrīd tā lielākā mana sajūta ir, ka nemija darbojās. Ir pilnīgi tāda orbīta, kā tu jau pats pateici, mēs parunāsim gan par klubiem, gan, es ceru, ka mēs parunāsim, ka mums pietiks laika, gan par klubiem, gan par izlasi. Un tad ir pilnīgi cita orbīta, gan sporta skolas, gan play-off arēna, varbūt citi turnīri. Ka tur futbols turklāt ir monopolizējis tā daļa, kas tā kā uztver sevi kā elites daļu. Un tas bērnu futbols, vispār, tas ir tāds jau... Vispār Latvijas futbols ir labās rokās? Šobrīd. Nu, tu ieblieze ar lielu gabalu. Jā. Mēs ieblīzām. Arsenal, kad tagad ir atgriezusies tādā elites futbolā Premierlīgā, jo bija daudzi gadi, bija pasmaigi šai komandai. Un vienmēr man translācijās gribējās teikt, ir tas viņu logotips. Lielgabals. Ja. Lielgabals. Nu, nav tā lielgabala atkal uz kārtējo spēli līdzi, bet tagad viņiem ir. Un jūs abi divi tagad aizdedzinājāt. Tā vienkārši noteikti nevarēs atbildēt. Atbilde būs sarežģīta un jautājums ir sarežģīts. Es domāju, ka mums ļoti pietrūks kompetences. To pilnīgi godīgi pasakot par visu futbola saimniecību. Kopumā mums ļoti pietrūks kompetences. Mums pietrūks gaišu prātu, gudru cilvēku, kas prot ikdienā attīstīt futbolu un kas prot arī tālāk mazliet redzēt. Jo mēs šobrīd patiesībā visu laiku ģībstam pie tās sadaļas, ka mums nav
pietiekami daudz to cilvēku, kas tālredzīgi redz, kas tad ir tas veids, kā futbolu var attīstīt. Un mēs muļājāmies visu laiku uz vietas un sāp gan elites futbolam, gan masu futbolam. Es personīgi redzu ļoti vieglus, ātrus risinājumus, kā futbolu pārvērst gan masā, ja? Es, kā piesaistīt futbolam ļoti daudz bērnu. Mums tas modelis jau pašiem arī halē ir izstrādāts, mēs esam dažām lietām izgājuši cauri. Bērnu turnīri tas ir tik tāds viens no rakursiem, jo ja tas prieks bērniem nebūtu liels un mēs nebūtu uzbūvējuši tādus foršus bērnu turnīrus, kur ir vispirms padomāts par bērniem un padomāts par treneriem. Tie ir divi galvenie cilvēki vai personāži, kas veido šos bērnu turnīrus un pēc tam norganizēt. Protams, jābūt kvalitatītam, izdarītam, bet tur ir tas sāls, bet par šobrīd mums, mēs elites futbolā klibojam uz tās kājas, ka mums nav masu futbola, jo iesaiste mums ir 2-3% no vecumā no 5 līdz 18 gadiem. Mūsu bērni iesaiste ir tie 2-3% no visa šī apjoma bērnu, kas tur ir. Eiropā tas procents ir 18-19%. Un jūs saprotat, cik milzīgu mēs masu bērnu, neizlaižot savu futbolu dzirneviņām, pazaudējam kā kandidātus uz elites futbolu. Mums trūkst konkurences, trūkst intensitātes un visas šīs lietas, un līdz ar to mums elites futbols veidojās no ārkārtīgi mazas sauiņas. Mēs šobrīd arī, es saprotu, ka mēs nekad nebūsim tajā līmenī, droši vien kā Francijas izlase, tā ir utopija, viņi var arī ceturto izlase laist uz Eiropas vai pasaules kausiem un kandidāt uz čempionu titulu. Ja? Mums tā nebūs, bet ka mums no ierenes izkrīt viens malējais aizsargs, kurš spēlē virslīgā, mums nav pat tuvu, ko nolikt blakus. Nu, tā tad mēs kaut ko ļoti atžgāni darām. Ja? Mēs tagad iegājam jau tādā tā kā detaļā, bet ja mēs būtu uzbūvējuši futbolu, kas balstīts uz bērniem, prieks, labi apstākļi, daudzi nodarbojas ar futbolu, mēs no tās masas izsijātu daudz vairāk, kur ir spējīgi nodarboties ar futbolu zolīdā līmenī, un pēc tam arī nonāk daudz konkurētspējīgāki virslīgā un citās līgās un tā joprojām. Bet par to kompetenci, jā, nu, mums visiem viņas pietrūks. Mums pietrūks kvalitatīvu masas ziņā arī žurnālisti. Lai nav tā, ka preskonferencē ir 2-3, bet tur ir 10 asu jautājumu uzdevēji. Un tā pa visām jomām. Treneru arī. Es nesaku, ka visi treneri Latvijā slikti nebūtu, ne? Bet mums par maz viņu ir. Mums ir vienā klubā 3-4 brīnišķīgi, fantastiski treneri. Nu, top, es teiktu, Eiropas līmenis. Vēl vienā klubā Liepājā ir, vēl vienā klubā Daugavpilī, bet tad, kad jāiziet tam bērnam tas sieca no 5 līdz 18 gadiem, viņš katrā vecumā tomēr nesatiek tos top trenerus. Vienā satiek, vienā nesatiek, un tad ir it, un tad ir it, un tad ir it, un tad ir it. Un cits tikmēr iet. Tā kā, tas ir mans redzējums. Es nepretendēju uz absolūto patiesību, bet futbolā esmu 30 gadus. Šo to esmu novērojis, un man tā šķiet, ka tā ir. Jo, tu, kurš esi futbolā 30 gadus par to vienu pozīciju, kas Latvijai pietrūkst, es esmu iemācījies, ka precīzi tik varbūt nav jājautā, bet es tomēr pajautāšu, ir Eiropas čempionāta futbolā kvalifikācijas spēles, un tur ir tāda J grupa. Tur pirmajā vietā ir Portugāla, otrajā Slovākija, un tad trešajā vietā ir viena interesanta komanda. Es nezinu, vai viņiem pietrūkst, un es nezinu, cik viņiem procenti tur spēlē. Un Luksemburga ir trešajā vietā jēgru. Jā, tur ir arī Islanda, Bosnija. Viņiem Luksemburgai pozīcija, kas ir. Perfekts arguments. Tas nozīmē, ka nav stāsts par masu, pēc būtības, par iedzīvotāju skaitu, es domāju. Ja? Mēs dažreiz ar tos žestikulējumu sakam, mums ir maz iedzīvotāji. Islande sabrucināja visus šos stereotipus, Luksemburga ir arī spilgs piemērs. Un pat Fēru salas pabrucināja drusku. Nu, diezgan nopietni pabrucināja. Tas ir stāsts, cik kvalitatīvi mēs strādājam. Tas nav stāsts par to, cik mums ir daudz resursa. Es runāju vienkārši par to, ka mēs pat, esot salīdzinoši tomēr arī maza valsts, mēs pat to pamatlietu neizdaram. Mēs neiesaistam pietiekami lielu apjomu bērnu jauniešu tieši futbolā. Mēs jau pašā starterī jau samazinām savu varbūtību kaut kur tur konkurēt kādā brīdī, pacīnīties par fināla turnīru, jau pašā saknē.
Un tur ir tā mūsu problēma. Luksemburgai apkārt ir futbola valstis, un viņi vienā brīdī ir sapratuši, hei, uzbūvējot foršu sistēmu, mēs varētu varbūt pat sacensties, varbūt mums paveicās. Un viņi tagad var sacensties. Es atceros, Luksemburga bija pirms, oi, es negribu samulot, 10 gadi atpakaļ uz konto stadionā spēle bija. Un mēs uzvarējām to spēli. Bet es jau spēles saturā biju redzams, ka Luksemburga bija patiesībā tuvāk uzvarē nekā mēs. Un tur jau bija redzams tas progress ar Islandu bija tas pats, kādreiz mazgājām viņus ar 4-0 un pēc tam viņi mūs attiecīgi nomazgāja. Jā, tā kā... Man otrā sadaļa ir, paldies par atbildi, otrā sadaļa ir tāda, ka es esmu mācījies, ja domāju, ka es redzu citos sporta veidos, visur ir ļoti daudz gaiši cilvēki. Un tad, kad tai skaitā, kad glāzēs ir citādāks dzēriens nekā caurspīdīgs dzēriens, lai kāds tas būtu, tēja, kafija, ir tik daudz gaišu ideju, tik daudz labu domu. Un tad, kad tu kongresā vēl kaut kur, ka tev ir jāpaceļ biedrām tā balss un jānobalso, tad nav. Tad mēs paliekam pie šīm kārt, kas man liek domāt, ka arī futbolā, tad, kad ir balsošana, tad apmierina līdšanajā kārtība. Es absolūti tev piekrītu, un te ir vairākas lietas, kuras tev varu bilst. Tikko bija konference, tur bija atbraukuši dažādi futbola prāti arī no ārzemēm un arī no UEFA, un bija runa par Latvijas futbola federācijas stratēģiju. Pie pirmās es arī līdzi stāvēju, es vēl biju žurnālists un man aicināja arī kā ekspertu no malas, lai es arī pasaku domas par dažām lietām, kā vajadzētu arī tajā stratēģijā būt un kādam vajadzētu būt Latvijas futbolam pēc tur 10 gadiem un tā tālāk. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Un es tieši tās konferences beigās celos kājās, kad bija jautājums sadarības prasība. Viss ir forši, uz papīra skan labi, bet vai būs federācijā vismaz viens cilvēks, kurš šai stratēģijai sekos līdzi? Pirmām kārtām, kas man interesē, vai jūs, veidojot stratēģiju, ievāksiet daudz kvalitatīvos datus? Tātad, ja ir meiteņu futbols Latvijā, gribam to attīstīt, gribam vairāk meitenes futbolā. Vai mēs izanalizēsim, cik mums ir bijis pieaugums no paša startera līdz šobrīd, ar kādiem rīkiem mēs esam meitenes iesaistījuši, kādus pasākumus mēs esam organizējuši. Pilnīgi visus izanalizēt un tad paskatīties, esmu pārliecināta daļa to pasākumu rīkojot pienes meiteņu futbolu nevienu meiteni. Nevajag. Netērējam spēku. Šis un šis pasākums atnesa meitenes 300 klāt. Daram to, izanalizējam datus un pēc tam, tad jautājumi otrā sadaļa, vai būs tas cilvēks, kurš pēc pusgada visu to, kas stratēģijā ierakstīts, pārbaudīs, dosies pie katra departamenta vadītāja, pie katra atbildīgā un es arī prasīju, vai būs katram projektam vai katram virzienam viens atbildīgais klāt. Jo citādāk pēc 7 gadiem paņems atkal to stratēģiju, nu nesenāca, nu neko. Ja mēs neanalizēsim datus, un nebalstīsim to uz reālu analīzi, tad nekā nebūs. Un tas ir uzņēmuma atbildes, kad Jā, man pateica, kas ir tas cilvēks un ka tāds plāns esot, jo es zinu, ja tā nebūs, tad nestrādās, nebūs rezultāti, un man tagad ir bijis brīnišķīga pieredze pēdējos 3 gadus darboties uzņēmējdarbībā. Es skaidrs, ka neesmu tik dziļi tajos ciparos kā Kristofers Ritovs, mans kolēģis, ar kuru mēs kopā uzbūvējam hali, bet es esmu sapratis to būtību, kas ir uzņēmējdarbībai. Un es domāju, ka tas ir grābeklis, kam dēļ Latvija vispār pēc būtības kāpj uz atpalicības grābekļa, pat Baltijas kontekstā jau šobrīd atpaliekot arī, futbolā, bet... nu arī atpaliekot no Lietuvas ekonomikas ziņā. Mums būtu iespējams jāliek viss akcents uz to, kā sakārtot uzņēmēju darbības vidi un kā viņu atslogot, padarot vidi tādu, ka arī jauniem cilvēkiem, kas tikko iznākuši no universitātes sola un varētu nodarboties ar biznesu, atvērtās durvis tā, lai viņi tiešām pamēģina šo biznesa pieredzi, jo tas skars arī futbolu, visus citus sporta veidus. Ja cilvēks veiksmīgi ies biznesa vidē, viņš tik daudz varēs pēc tam atdot atpakaļ, un viņi arī gribēs ļoti daudz atdot atpakaļ. Tas pats attiecās uz play-off arēnu. Mēs
bijām spiesti veiksmīgi būt kā uzņēmēji. Un tad nāk klāt visas šīs brīnišķīgās lietas ar bērnu turnīriem, sieviešu turnīriem un pārējām lietām, kas mums tur notiek mūsu futbola akadēmiju pēc tam. Mēs ļoti daudz labas lietas pēc tam patiesībā atdodam atpakaļ sabiedrībai, dodam to pievienotu vērtību. Un Valdis Zatlers tikko arī izteicās vienā intervijā, ka hei, varbūt nemāžojamies pirmie 3 gadi jaunajiem uzņēmējiem, nekas nav jāmaksā. Viņi sāks uzņēmēja darbību un pēc tam skatāmies, kā viņiem aiziet tā lieta. Un tas arī ir tas, tā doma, viņš uzspridzina to uzņēmēja darbības vidi, dodiet aktīviem cilvēkiem iespēju strādāt, jo uzņēmējs vienmēr gribēs nopelnīt, viņš vienmēr būs motivēts. Un tā ir milzīga atšķirība starp, es negribu visus valsts sektorā tagad pavāzt zem viena paklāja, jo es zinu, man ir pazīstami arī draugi, kas valsts sektorā strādā pēc labākās sirdsapziņas, viņi ir ārkārtīgi asiem prātiem un viņi tiešām ļoti mērķtiecīgi strādā. Bet kopumā tā vide, manuprāt, ir ļoti demotivējoša. Tu atnāksi uz darbiņu, vienalga cikos tu atnāksi, to aldziņu mēnešu beigās saņemsi. Tā vide nav diezko motivējoša. Uzņēmēja darbība ir cita. Un mēs ar to ar Kristoferu saskārāmies. Mēs atvērām hali 2020. Gada 1. oktobrī. 16. oktobrī pieņēma pirmos ierobežojumus, samazināja līdz vienai mājsaimniecībai laukumā, kas principā mūsu biznesu jau apraka, jau zārks bija, kapsi bija izraksts un varēja jau smilts. Mēs virsū 1. oktobrī, 22. decembrī mēs aizvērāmies pavisam, jo nedrīkstēja vairs strādāt. Pusgadu bijām ciet, mēs ar Kristoferu sēdējām augstā hallē, reāli. Jakas, ko darām, ja? Un mēs izdomājām visu dažādākos variantus. Foršus, netik foršus, bijām spiesti 4 laukumus samazināt, lai nenobankrotētu, bet izdarījām pareizu lēmumu, jo hala ir ļoti daudz dod Latvijas futbolam, sabiedrībai, un viss turpinās, tas ir viens. Mēs izveidojām masu vakcinācijas plānu, kad valstī vispār nekāda plāna nebija. Mēs nolikām to galdā un pēc 2 mēnešiem varējām iepazīties, ka dažas labas mūsu idejas ir bijušas tiešām ļoti labas. Un tas plāns tāds arī pēc tam nostrādāja. Tas liek strādāt un meklēt risinājumus. Un tie, kas nepadodas un kas ir ļoti būtiski, tu jautājumu kādu brītiņu atpakaļ vēl uzdev, Jāni, par šo lietu. Izšķir tas, vai cilvēks ir gatavs darīt, jo uz papīru mēs visu kaut ko varam forši uzrakstīt. Bet pēc tam ir izšķirošā sadaļa. 100% sabiedrības daļa ir gatava uzrakstīt uz papīru, nu tie, kas ir gatavi uzrakstīt, bet izdarīt ir gatava 1-2%. Un tas izšķir. Un tas pats ir arī futbolā. Vai mums tagad ir tāds resurs un tā tālāk. Visu izšķir, vai tas cilvēks ir gatavs lietu, par kuru deg un kur ir uzņēmies, novest līdz galam. Ja nav, nekā nebūs. Un varam nesapņot. Bet ir cilvēki sabiedrībā, kas ir gatavi tās lietas darīt. Un tie arī virza uz priekšu sabiedrību. Bija viena ļoti, vai Hermans, vai kurš tas bija režisors teicis, ka nu, tā ir utopija, ka visa sabiedrība tā kā virza valsts uz priekšu attīsta. Sauiņa cilvēku gudrāko prātu, mērķtiecīgāko prātu, darbīgāko prātu, inteliģentāko prātu, izglītotāko prātu virza sabiedrību. Un pārējie piedalās. Jā, 16 jautājumiem. Jā, tiek vienkārši klāt. Par to sabiedrību, tu pieminēji sabiedrību, ja mēs gribam tikt pie klubiem un pie izlases arī, es tā par sabiedrību un par futbolu sasienot kopā pajautāšu, nu, mēs virslīgi. It kā sākām runāt, nu vismaz es ievadā sāku runāt, ir mums intriga, mums čempioni noskaidros medaļas, nav zināmas Eirokausa, viss notiek, 3 kārtas beigām negaidīti rezultāti. Super. Kā domā, cik liela ir tā grupa Latvijā sabiedrības daļā, tam visam auditorija, kurš par šo intrigu tā kā, nu, kur tas interesē, kura seko līdzi, kur ir gatavi ieslēgt televizoru? Kura vispār vai... zina, ka tur ir intriga? Jā, varbūt pat var aiziet uz stadionu vai varbūt samaksāt kādu eiro, nu, kaut kā virzīt, lai tas tā kā materializētos. Jā, nu, te ir vesela telpa, par kuru parunāt. Tātad, kas ir mūsu klubu īpašnieki? Jā, tas ir temats. Sākam ar šo tematu. Tātad, kurās valstīs tos meklēt? Kurās valstīs tos meklēt? Tātad, mūsu klubu, vadošo klubu, kuriem ir lielāka rocība, vairāk naudiņas, īpašnieki ir ļoti turīgi. Viņi var atļauties to. Viņiem, kāpēc ir tie klubi tādi? Viņiem pašiem ir daudz naudiņas un viņiem patīk šī spēle. Un viņi ir gatavi šajā spēlē investēt. Tāpēc jau bieži vien ir tā, ka no viena cilvēka ir atkarīgs viss klubs. Ja? Un kā tas klubs cilvēks aiziet citur vai citā saulē vēl sliktāk, tad tā kluba dažkārt arī nav. Mums arī tādi piemēri ir.
Un viņam ir vienalga, vai tur ir 12 skatītāji, 22 skatītāji un tā tālāk. Jo nākamā sadaļa būtu darīšanas sadaļa. Es ticu, ka Latvijas futbola virslīga var atnest uz tribīnēm, atvest daudz vairāk skatītājus nekā tie ir šobrīd. Bet ja tā sausi paskatās, cik cilvēkiem tas interesē, tātad saliekam jā. Statistiku kopā, cik tur tribīnēs mēs varam saskaitīt tos cilvēkus. Uz RFS bija spēlē grupu turnīrā, vidēji 6000 nāca, bet virslīgā ir 1000 vai dažreiz 100, nu dažreiz 100, bet dažreiz varbūt 10. Jā. Un tātad cik tātad tribīnēs saskaitam, cik to cilvēku ir, un jūs pateicāt, cik tas skaits ir, un tad ir pie TV ekrāniem, kas arī noskatās, jo es piemēram kā aizņemts cilvēks šo sezonu virslīgā salīdzinoši maz es esmu bijis klātienē, bet es esmu noskatījies virs 50% TV ekrānā spēles. Ja? Bet droši vien tādu arī nav tik daudz, kas tik daudz kā es noskatās TV ekrānā. Tur jau ir tā atbilde. Bet, un tad ir atkal nākamā sadaļa, ka ja būtu katrā klubā, es nesaku, ka tur nav neviena. Tur ir arī tādi cilvēki, kas tev virzienā domā. Darītājs un darītāji, kas fokusējās uz skatītāju piesaisti, kā pārvērst šo par produktu, jo futbols, nu tā ir izklaide. Saprotiet? Tas ir tas, kāpēc tur Dortmundē tas stadions vienmēr pilns vai Old Trafford. Nu nāk uz to izklaide. Ir tradīcijas, protams, nav runa par to. Tradīcijas, tas var daudz kur ir pat pāri, ja? Bet tas viss ir padarīts par brīnišķīgu izklaidi. Man Anglijā bija tāda interesanta pieredze, pārtraukumā es alkoholu lietoju reti, aizgāju vienu alu paņemt, tā teikt. Tur jau sistēma, tur ir jau nevis cilvēks lej, tur pogas spaida, jau saliktas glāzes piespiež pogu līst jau 20 glāzēs alus, saprotiet? Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Viss ir uzbūvēts jā, tā, ka... Jā, mums ir viena ratiņa stadionā. Jā, un rinda 694 cilvēki vienīgie, kas ir atnākuši. Bet ir arī spēles, tātad, bet arī līmenis, protams, cilvēkiem interesē. Un tur tas vidusceļš ir jāmeklē, cik tas cilvēkiem interesē, jo uz izlašu spēlēm tomēr nāk tie vairāk tūkstoši. Eirokausos es vienmēr izbaudu, un cilvēki var redzēt izbaudu, nāk vairāk tūkstoši uz Rīga FC spēlēm, uz RFS spēlēm. Tie ir vairāk tūkstoši, kam tas interesē, bet es pilnīgi redzu, ka kvalitatīvi nostrādājot un virslīgi pie tā dažos rakursos arī strādā, ka tas pieaugums būs. Tas pats, kas ar bērniem. Nu, mēs vienkārši ar viņiem nestrādājam. Mēs nenostrādājam, tas jā, nestrādājam. Tomēr, tu vairākas reizes pieminējis Irmos Matus, tev to ir ievēroja mazāk nekā man, un varbūt, ka tu nesapratīsi jautājumu, bet tad es noformulēšu citādāk. Kā tev šķiet, vai gadījumā Latvijas futbols nav iestrēdzis Padomju Savienībā? Mēs visu laiku klibojam. Ja mums ir ķīseles, es teiktu, futbola sabiedrībā. Un man un daudziem latviešiem ilgu laiku kaut kādas futbola lietas droši vien ir atturējušas tā iemesla dēļ, ka krieviska vide ir bijusi. Tagad viss tas ir kardināli mainījies patiesībā. Bet nu, mēs arī nonākam pie temata, ka ja tur jaunieši izlasēs, joprojām ir vai nu darba valoda dažkārt krieviska vai ģērbtuves krieviska. Nu, tas jā, nav ok. Jā. Un tas taisa ķīseli, vai ne? Es jau jūtu, ka tu nesapratīsi. Jā, ok. Prasim. Tas nav ne pret vienu valodu. Okay. Tik cik es māku, tu nosauc tikai dažus stadionus. Tu Dortmund stadionu nosauc. Es gribētu teikt, ka es katrā valstī varu Portugālēs ļoti daudzās valstīs nosaukt visus stadionus. Es nestādos priekšā nevienu Eiropas valsti, kur futbols netiek organizēts skatītājiem. Nevar. Tā var būt mazā Premjerlīgas komanda ar varbūt 20 tūkstošu stadionu. Tajā pilsētiņā nav iedomājums, ka tas nenotiek skatītājiem. Un tā, kā tur nāk 20, 40, 60 un pāri tūkstoši skatītāji, tad griežās pārējais biznes. Jā, jā. Protams, mums neeksistē. Nevis kādā klubā nosauktajos mēs jau vajag varam paiet cauri. Tur būs persona, kas atbild par skatītājiem. Bet tas, ko es redzu, mums futbols netiek organizēts. Nekāds. Netiek organizēts primāri skatītāji. Neviens. Jā, jā. Tas ir tas stāsts, kad tagad ir bijušas tās diskusijas par izlasi un par rezultātu un vispārējo. Jautājums, kā mēs spēlējam? Jā. Ja? Pārstāvēt valsti nav jautājums. Mums nacionāla izlase tā ir goda lieta un pienākums, bet mēs spēlējam tiem skatītājiem. Mēs spēlējam arī tiem bērniem, kas tur nāk, tām ģimenēm, tētiem, futbolistu vecākiem, visiem, kas nāk tajās tribīnēs. Jo pazūd pilnīgi jēga, iedomājas izlases spēli, nav neviena skatītāja. Priekš kam tie čaļi tur skrien? Nu,
Jā, nu ja, te ir tāda bilde. Un jā, jā. Un līdz ar to man nesanāk, jo ir ļoti vienkārši lieta, ja tu kaut ko, nu respektīvi, nu tad tu nebrīnies, nu tad jo mēs iziet cauri detaļām, kur vispār var aiziet, kāda ir mūsu stadiona un tā tālāk. Bet ja tu šo turnīru neorganizē, lai nāk skatītāji, tad to arī tur nebūs. Jā, un tas notiek sistemātiski pie mums. Jā, protams. Vai vispār sistemātiski nenotiek nekas? Nu tā es arī negribu teikt, jo ir klubi, kas ir epizodiski vien centrušies, vai tagad pie tā ar vienu vairāk strādā, bet kopumā tur mums ir milzīgas problēmas. Baltija vispār šajā ziņā ir nu, tā kā ļoti sāpīgs temats. Es atceros, pirms dažiem gadiem bija Latvijas un Anglijas U21 izlašas spēle. Spēle notika tobrīd mazākajā Premier League stadionā Bournemouthā. Ja nemeldos, tur ietilpība nepilna 12,000 un atnāca 9,000 skatītāji. Ja? Nu, tā tad ir nostrādāts. Ja? Viņi zina, ka viņi nāk, saņems kvalitatīvu produktu, viņi forši atpūtīsies un tā tālāk. Es pilnīgi piekrītu, tāpēc es teicu par tām pogām. Es aizeju, man nav vispār rindā jāstāv. Tur cilvēks piespiež pogu un tur visiem tiem 20, kas tikko pienāca, ir jau iespēja paņemt savu dzērienu. Tas nu, nav pat vieta diskusijai, tas ir pašsaprotami, bet mums šis klibo. Mēs no tā apburtā loka nespējam izkāpt ārā. Nu, ja ir kluba īpašnieki, kas ir viens ir Krievijā, saprot, mēs runājam par Rīga un par praktiski arī Audu, par vienu to pašu cilvēku, kurš arī sarakstos, kurš ir laikam bijis uz kausa fināla mačkā. Sergejs Lamākins. Jā, tas īstajos vārdos uzvarēts. Jā, nu, starp citu futbola vidē ir ok, ka, ir, nu, ka mūsu potenciālas čempions piedara valstī, kuras, nevēlts viņš ir sarakstā droši vien, nu, viņš pārstāva sankciju sarakstā un par iemesls ir nu, katru dienu nogalināt Ukraiņu cilvēku droši vien. Nu, jā. Nav problēmas šeit. Ļoti daudziem tas nav ok. Nu, daudzas krupjas sabiedrība prot norīt, ir norījusi. Šis droši vien ir viens no tiem. Es atceros to laiku, kad viņi ienāca ar kādiem arī pirkstiem pa gaisu. Man bija arī kaut kāds laiks, kad es negāju vispār uz Rīgas spēlēm. Arī šī iemesla dēļ man tas vispār nelīmējās. Nu, nelīmējās kopā. Nebija tā kā viegli norīt to krupi. Un, bet tai dienas beigās tu apzinies, ka tas ir tas klubs, kurš pārstāv Latviju, ir Eirokausos, un kad tu runā ar ārzemniekiem, tu saproti, ka viņiem jau tas vispār tā kā ir vienalga, viņiem tas saknes, un viņi pat nezin, bet viņi uz Rīga FC skatās kā uz klubu, kurš pārstāv Latviju, no atkal to šī sportiskā viedokļa, ir būtiski, lai tam klubam veicās vai ne, tad ir vēl kaut kādas citas sadaļas klāt, kuras arī tu nevari tā ar vienu roku izmest miskastē. Ir uzbūvēta bāze Piņķos, ir uzbūvēta labi apstākļi Ķezermežā, kur trenējās mūsu latviešu puikas vai ne. Nu tas arī, nu es saku, tas ir tā kā karsts kartupelis, nu kaut kādā brīdī viņam skaroties, karsts tas kartupelis ir. Jā, viens īpašnieks no Krievijas, viens īpašnieks tātad no Šveices, mums vēl ir no Lietuvas, nu, mums ir diezgan plaša geogrāfija pārstāvēta. Kāpēc, lai viņš interesētu Latvijas, nezinu, skatītājs vai kaut kāda sistēma vai kaut kāda nākotne vai kaut kāda izlases spēlētāja vai kaut kas? Nav tā, ka šeit mēs jau atduramies, principā, pret kaut kādu sienu. Īsti tie klubi nekad nedomās. No vienas puses mēs atduramies diezgan droši. No otras puses mūsu tas dīķis laikam ir tik nabadzīgs, ka mēs jebkuras labās lietas, kas naudas izteiksmē ienāk, mūsu dīķi esam gatavi pieņemt. Tāpēc es domāju, tās durvis ir tik viegli atvērtas vaļā. Nu jā. Tā ir barjera, uz kuras mēs netiekam pāri, mēs viņus uzķeramies. Tam, par ko jūs ar Ingmā runājat, citi rakursi. Es pat sapņos negribēju sacensties ar tevi par lielgabaliem un futboliem. Tu pieminēji to vienu emblēmiņu ar lielgabaliem. Tu pieminēji Bournemouthu. Mums eksistē vispār klubs Rietum Eiropiskā izpratnē. Es tikko dzirdēju un es zināju par Ķezermežiem un Piņķiem, kur it kā ir soļi tajā virzienā, bet tie klubi, kas ir izcīnījuši Latvijas čempionu tituls un vairs neeksistē. Un šie pārējie klubi, nu, tu saredzi, ka ir virzība uz klubu Rietumu Eiropiskā izpratnē. Es domāju, ka jā. Varam pieminēt kaut to RFS, kas ir uzbūvējis savu bāzi. Mierīgi varētu pastāvēt, tā teikt, atrast vienu vietu, kur nobāzēties vai īrēt Skonto stadionu spēlēt tur savus Eirokausus, kad viņi tur nonāk. Bet viņi, jā, viņi šobrīd strādā pie kluba akadēmijas, lai tā kļūtu kuplāk ar bērniem.
Es domāju, ka jā, noteikti. Arī tas pats Rīga FC stāsts. Viņi arī grib, lai jaunatnes sistēma kļūst bagātāka. Viņi rada apstākļus, kur trenēties. Labi, labi treneri viņiem arī, un diezgan daudzi treneri tagad brauc no ārzemēm. Tas virziens ir, jo viņi saprot, es domāju, arī to, ka Eirokausi tā ir laba lieta. UEFA konferences līgā, ja mēs grupu turnīrā tiekam, nu tie ir principā 3 miljoni, kas ir garantēti. Nu, tas principā, ja tu tā veiksmīgi strādā, tā gada budžets tev ir ļoti veiksmīgi nosegts. Jā, noteikti, tad šīs bāzes nebūvētu. Tas pats attiecās uz FS Metu. Viņiem šobrīd nav tā bagātā onkuļa, tāpēc viņiem tas viss notiek gausāk. Bet viņi iet citu ceļu, un arī ļoti loģisks ceļš ir stiprināt savu saturu jaunatnes un bērnu futbolā, treniņu saturs. Tur arī patiesībā, ja jūs parunāt ar tiem cilvēkiem, kas to klubu izveidoja, un tiem cilvēkiem, kas ir salīdzinoši tū klubam bijuši klāt, kādā kvalitātē auguši arī nu, kluba jaunatnes sistēma, treniņu saturs vispārējais. Viņi arī šobrīd meklē ārzemju trenerus, un viņiem arī ārzemnieku treneri, saprotot, ka šeit pietiekamā daudzumā kvalitatīvus trenerus nevar atrast. Viņi iet šo ceļu, viņiem mazliet cits ceļš, bet viņi arī tagad ir saņēmuši apstiprinājumu par halles uzbūvēšanu, jo bez infrastruktūras nu, nav variantu iet šo ceļu. Skaidrs, ka mēs atkal par Latvijas klubiem runājam par to, ka mēs sapņojam, ka čempionīs grupu turnīrā kāds iekļūs un uzreiz 15 miljonus arī nopelnīs. Jā, tas būtu kolosāli, bet mēs tēmējam ar tādiem pamatoti ambicioziem mēķiem, kā UEFA konferences līgas grupu turnīrs, kas arī dod atpakaļ to, ko tu esi ieguldījis. Ja? Es drusku pacitu to, ka Rīga FC un RFS iet šajā virzienā un principā, ko dara Meta un Auda, es arī apmēram zinu, no malas esmu lasījis kā fans un ne kā futbola sabiedrības pārstāvis. Bet kas mani baida? Mani baida Ventspils un Jūrmalas Spartaka piemēri. Titulēti klubi Ventspils pilsēta, kur bērni trenējās un tā tālāk un tā joprojām. Spartakam pilnīgi noteikti nav ne Rīga FC, ne RFS iestrādes. Bet tomēr, ja nekļūdos Jūrmalas Spartakam, arī divi čempionu tituli. Jā, jā, divi, jā. Un ja pagrabos šobrīd ir nu, kaut kāds atavismas, nu, ka... bet principā tie ir pazuduši no Latvijas futbola kartes. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Jā un nē. Divi atkal momenti. Katram ir savs stāsts. Ventspils gadījumā bija Juris Bezpalovs, kurš studē šo klubu ļoti mīlē futbolu un atbalstīja. Kad viņa vairs nav, klubs izvēlējās ļoti riskantu ceļu. Pārdevās, atdevās Adlanam Šišanovam, kuru es tikko piedalījos arī konferencē par spēļu ietekmēšanu. Moldovā šī bija liela problēma, viņš tur arī bija pastrādājis nedarbs. Un jau pašā saknē, tas gan ir tāds, un tas ir tas, teiksim, futbola federācijas stāsts. Nu, ja ir šī pieredze, kur viņš jau ir bijis aizdomīgs neskaitāmas reizes, mēs viņu ielēžam iekšā. Nu, tas ir stāsts. Un tāpēc, jā, nu, mēs ielaižam šo slimību, zinot, ka cilvēks, kurš ienāk, tiešām jau ir sasiedis. Ja? Jā. Un Ventspils gadījumā tas ir stāsts, ka tas klubs pēc tam loģiski aizgāja pa skuju taku, bet tie aktīvie fani un tā tālāk, kam bija svēts šīs pilsētas futbols, izveidoja un atkal sāka, nu, komanda no pagraba atkal sāka. Un tas pats ar Spartaku, nu, arī, ja? Esi ļoti atkarīgs no viena cilvēka, un tad tu nonāc bezdibenī. Un te ir tas stāsts, patiesībā, ko jūs abi esat vaicējuši. Eiropeiski būvēt, tas nozīmē kluba sistēmu, jo tad klubs vienkārši nevar tā tik viegli aiziet pa skuju taku. Tas ir viens. Ventspils gadījumā tas mazāk, jo viņiem ir sava jauna sistēma. Jūrmalas gadījumā tas vairāk slēgtie līgumi ar citām futbola akadēmijām, lai tikai būtu izpildīts ķeksīts, ka tev ir tā akadēmija. Bet kad tu esi atkarīgs no šī viena cilvēka, kad tu esi atkarīgs no šī viena sponsora, tas ir milzīgs risks. Un Rīga FC un RFS gadījums, tas joprojām ir tas pats stāsts. Mēs, protams, redzam arī tos partnerus, kas tur parādās uz reklāmu stendiem, tad, kad šīs spēles notiek. Kaut kādu artavu ienes arī tas, bet mēs zinām, ka skandināvu modeli, viņiem labāk ir 1000 partneru atbalstītāji, bet viena, divu, piecu aiziešana kardināli neietekmē kluba darbību. Nu, tas tā ir, jā. Nu, tā eiropiskā virzība, kā es to saprotu, man liekas, mēs tieši to arī izrunājam, ka ir tie viltus dievi. Nu, ja Eiropā tas dievs ir skatītājs, pie mums tas dievs ir
iespēju nopelnīt 3 miljonus dabūt Eirokausu, un līdz ar to mums neveidoja. Prezidenta izpriece baudot futbolu. Rotaļlieta, un iespēja nopelnīt kaut kur šādā veidā. Līdz ar to man neveidojas kopā no Eiropā, tas ir gadu desmitiem, pat simtiem kaut kur veidojas tradīcijas. Tur ir paaudzēm atbalsta vienu to pašu klubu, ir savas sēdvietas tribīnēs, viņi iet un zina, ka tas, kas ir tikko piedzimis un šūpulī, viņš tāpat dabūs šālīties. Pie mums nekas, man liekas, 30 gadu laikā nav neviens solis tajā virzienā spērts, un līdz ar to teikt, ka mēs ejam Eiropiska futbola izpratnes klubu ziņā virzienā, manuprāt, mēs neejam. Mēs ejam projektu virzienā, kas grib kaut kā atpelnīt, un meta pieminētais projekts, kas tieši tāpat kā Vāmi ir kaut kādā mērā parādīt otru ceļu, kā var nopelnīt izaudzinot spēlētājus pārdot, bet mēs redzam, ka tas nav tik viegls ceļš. Vāmierai tas vienu gadu izdevās, un šogad viņi nav tā, ka tu dabūsi tos džekus, kas pēc tam izaugs. Un... Sportā nav garantijas, vai tas cilvēks iestīs tev bumiņu vārtos, iemetīs tajā grozā. Skaidrs, ka lielajā elites futbola arī ir šie stāsti. Ir, tuvie tāli austrumi atbrauc bagāti cilvēki un investē, un kluba ambīcijas uzliec kosmosā, un tur ir milzīgas investīcijas. Un arī ir klubs ļoti ietekmējams no tā, bet tas nemaina vienu citu būtību. Ja Manchester United tad izkrīt no Premier Leagues, vai tāpēc pēc tam nākamajā sezonā 5000 tur nāk? Nē, tur nākamajā nāk 70 atkal 5000. Tas ir tas stāsts. Ja? Tur... Es divās sadaļās pajautātu tev Manchester United, jebkurš, cik nāk tur skatītāji, ja pat izkrīt no Premier Leagues. Pirmā sadaļa ir tāda, piedod, es neiedomājos, nestādos priekšā nevienu sporta veidu bez mājām, bez sava stadiona. Es vienkārši nestādos. Es atdodu, ne nocirst, bet mazo pirkstiņu. Tas, ko dara RFS un Rīga FC, ir ļoti labi. Jauniešiem, bērniem ļoti labi, bet tās nav futbola mājas. Tā ir pirmā vieta. Un līdz ar to man ir grūti nopietni uztvert tik ilgu periodu, cik jau eksistē Rīga FC un RFS, nav virzība. Nevis, ka jau būtu. Nevis, ka mēs šovakar vai rītvakar aizējām noskatīties Rīga FC un RFS spēle ar pretiniekiem uz viņu mājām, bet nav virzība. Un tad ir nākamā lieta, man es, ka to arī tajā laikā bija klāt. Man ir bijis jāatspoguļo šis jautājums. Kam Rīgā vajag futbola stadionu? Es biju klāt, redzēju no malas un lasīju. Saima un ministra kabinets rāda uz Rīgas domi, Rīgas domi uz futbola federāciju un futbola federāciju uz vēl kaut kādu trešo. Man likās, es atbalstītu, kurš nav futbola cilvēks, ka mīļie draugi apsēžamies, atrodam kopsaucēju, mums visiem vajag nepārprotami. Vismaz to vir, mums vajag nepārprotami. Bet es skatās, ka joprojām nevajag. Mums vajag savu gaismas pili futbolā. Kur tu būvētu no cik vietām? Starp citu konferencē, man nav kompetences par to skatītāju skaitu, pieredze rāda, Eiropas Super rāda, jebkurš jauns stadions, ja piemēram valstī X ir stadions ar 15000 skatītāju vietu, uzbūvēt jaunu stadionu, tas cilvēku pieplūdums vienmēr ir iet uz augšu, tā biznesā ir tie cipari, ir vienkārši tā stāsta, ka tā tas notiek. Es zinu, ka šobrīd, slepenu informāciju, ka runas visaktuālāk šobrīd ir par nevienam nesakiet 20000 skatītāju ietilpību lielu stadionu. Kur? Lucelsala, jā, Lucelsala tā šobrīd ir visreālākā varianti, tur ir bijuši Kleistu pusē, Spilvas, Pļavas, Jugla, Ziepniekkalns, Uzvars parks un tā tālāk, tikko brauc garām, saprot, ka tur stadions noteikti nebūs, tur jau teritorija blakus Arkādijas parkam. Tieši tā. Teritorijā blakus Arkādijas parkam. Jā. Jā. Ne tās uzvars, es šo parku esmu pēdējos 10 gadus saucis par okupantu parku, bet... Tad jau drīzāk. Jā, bet man nav vispār šaubu, ka tas ir vajadzīgs. Un te mēs atbildam uz to jautājumu. Ja 30 gadu laikā mēs pēc savas futbola mājas nespējām uzbūvēt, tu man prasi, vai mums pietiek kompetences, vai futbola vadībā ir pietiekami gudri cilvēki, tad acīmredzot nav. Nu, ja mēs nevaram uzbūvēt bāzi, kurā regulāri un bez jebkādiem ierobežojumiem ar 2 stundu vai 2,5 stundu braucieniem uz Staiceli, mūsu U17 izlase var trenēties, U15 izlase var trenēties un visas pārējās izlases var trenēties, nu tā tad nav. Nu tā tad nav, nu
Viss atbilde ļoti vienkārši. Stadions ir vajadzīgs, vispār nav jautājumu. Es saprotu, ka šis šobrīd projekts tiek skatīts arī kompleksi, un kas ir ļoti pareizi, ka ne jau tikai futbols tur notiks. Futbolam tas, protams, būs mega izrāviens, uzrāviens, atrāviens un viss pārējais, jo blakus būs arī rezerves laukumi, kur varēs darboties jaunieši un bērni. Bet lieli koncerti un viss pārējais. Tur notiks ļoti daudz lielu sabiedrībai svarīgu, interesantu, izklaidējušu pasākumu, kas vedīs uz Latviju cilvēkus, griezīs ekonomiku un ļaujiet tik cilvēkiem darboties. Yes, paldies! Ar nelielu kavēšanos, bet tu atbildēji uz jautājumu, vai Latvijas futbols ir labās rokās? Jā. Ļoti laba atbilde. Lamākina, Šišhāno un vispārējie, cik tālu Latvijas izlase ir tā, no šīs domāšanas, no šīs, nu, gribētu tos teikt, krieviskās kaut kādā mērā vidas. Tu sāki par to runāt, Jānis, to nocirt saknē, bet tas ir jautājums, par ko, nu, ko mēs nevaram ignorēt, ka tas tomēr, nu, tas krieviskais fonds, nu, sākās ar vecākiem, kam ir jāved bērni, kas piezvana un atbildi saņem krieviski vai turpinās ar... Aizved bērnu, jebkuru aizēju uz virslīgas spēli un klausies, kas notiek laukumā, tu dzirdi visu, kas notiek krieviski un, nu, nezinu, nacionālām izlasēm ar ļoti līdzīgi. Tas, kas man sit pa ausīm, dažkārt ir, ka atbrauc arī ārzemju treneris un grib parādīt sevi no labās puses, ka viņš kaut ko no vietējās valodas ir iemācējis un pasaka kaut ko krieviski. Nu, tas ir nožēlojami visas, jā. Latvijas futbols kopumā, ja tā salīdzina, kas bija pirms 20 gadiem, pirms 15 gadiem, 10 gadiem un tagad, latviskuma ziņā ir gājis straujiem soļiem spriekš. Nē, nu 100%. To es esmu izjūtis, redzējis, novērojis. Bet jebkurā gadījumā fundamentāliem jābūt uzstādījumiem, nacionāla izlase, darba vide, mūzika, vispārējais te jābūt latviešu, latviskai videi apkārt. Kas attiecās uz valsts vienību, izlasi vada, latvietis. Bet sešiem no septiņiem treneriem pamatvaloda ir krieva, un kā notiek darba process? Kā, es, kurā reizē? Es zinu. Tas ir jautājums, kā, ko es tev gribu uzdot. Es regulāri līdzās. Bet tas man pirmais jautājums arī ļoti bieži ir latviešiem. Es varu pateikt godīgi, kad strādāju futbola federācijā, es biju varbūt nepatīkami principāls. Es pieturējos pie latviešu valodas vienmēr, un kolēģi arī, varbūt arī tādi, kas pirms tam ļoti nebija iecienījuši ikdienā izmantot latviešu valodu, izmantoja latviešu valodu, arī ar tiem pašiem treneriem, kas ir atrodami dažādos izlašu sarakstos. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Es katrā ziņā savā pasaulē uzbūvēju šādu pasauli un es pie tās pieturējos. Tas ir viens. Ja runājam, es nezinu, par sportisko pusi, tad Latvijas izlase, teiksim, es teiktu, pēdējo pāris gadu laikā manās acīs noteikti progresējusi, ja runājam arī par rezultātu. Tūlīt izstāstīšu, kāpēc es tā uzskatu. 18-19 gads bija šausmīgi gadi Latvijas futbolā. Tur principā visas spēles jau bija sajūta, ka mēs esam zaudējuši pirms vēl izgājuši laukumā. Šobrīd man nav tādas bezcerības. Es redzu, ka saturs ir kvalitatīvāks. Mums vairs nav spēļa, ja neskaita spēles šajā gadā, teiksim, Horvātijā, kur bez variantiem mēs ļoti ātri zaudējām, bet visās pārējās spēlēs mēs līdz pēc pašām spēles pēdējām minūtēm cīnāmies par punktiem, kas pirms 4-5 gadiem vienkārši nenotika. Tādā ziņā es redzu progresu, bet Latvijas nacionāla izlase, tas ir stāsts par rezultātu. Tas ir rezultātu biznesis, kā tādā vienkāršā valodā sakot. Nav rezultāta, nav krēsla. Var pastāvēt, kā mēs noskaidrojam, bet kā tu noskaidroji pret cilvēkiem. Tu esi jau atbildējis uz vairākiem mūsu nākamajiem jautājumiem. Ja līdzinājies treneris vairāk nav, jo nav rezultāta, nav krēsla, vietā nāk ārzemnieks, mūsu treneris? Es 2013. Gadā, kad strādāju žurnālistikā, pat biju kontaktā ar dažādiem futbola aģentiem Eiropā, no solīdām aģentūrām. Un es jau tai brīdī biju pilnīgi pārliecināts, ka tai brīdī mums ir jāšķērso ekvators. Ja gribam attīstīt Latvijas trenerus, mēs drīkstam līgumos ierakstīt, ka tik latviešu treneri labākie, perspektīvākie strādā kolektīvā un aug un attīstās, bet mums pietrūkst kompetences. Mariana Pahara laiks nevar teikt, ka bija slikts. Viņš tādas eiropiskas vēsmas daudziem arī atnesa, jo bija tāds uzbrukošs skatāms futbols un bija arī vairāk labi rezultāti, es nezinu, pret Čehiju un tā tālāk, pret Turciju, pret kuru kādreiz mums vienmēr bija labi rezultāti.
Bet man šķiet, ka mēs, tas bija jau pēdējais etaps, kad jau mēs pilnībā sevi izsmēlām, jo teikt, ka Marijans Pahars bija gatavs tādām amatam, droši vien jau, ka nē, pārāk zaļš viņš bija šajā vidē, veiksmes mēdz būt un notikt, bet tomēr tas rūdījums ir jāuzskrāj. Mazs īsts periods ar U21 izlases bija vienkārši par mazu. Viņš parādīja savu potenciālu, bet viņam pietrūka pieredzes, manuprāt, lai viņš dotu daudz vairāk Latvijas izlasē, ne tikai ar tādiem uzrāvienu mirkļiem. Un mēs visu laiku nespējām tā kā nogriezt to vadzi un tiešām paskatīties kvalitatīvu treneru virzienā. Es vienmēr esmu tā kā deldējis to ideju par to, ka regulāri tajā pašā Vācijas Bundeslīgā vai otrajā Bundeslīgā bez darba paliek ļoti pieredzējuši, kvalificēti treneri, kuriem piedāvājums vadīt nacionālo izlasi. Turklāt ne galīgo pagrabu, bet Latvijas izlase tomēr nav galīgais pagrabs. Varbūt kādam tā šķiet, bet es tā to uzskatu, ka komanda, kas ir arī vai valsts, kas kādreiz ir spējis spēlēt Eiropas čempionātu finālu turnīrā, parāda, ka tiem pagribiem arī cipari. Tur ir vienkārši ir cipari. Ir. Un es ja tev piedāvā vadīt, es negribu būt skarps San Marino izlase, vācietis teiks, nē, nu paldies par uzmanību. Tev piedāvā vadīt Latvijas izlase, kur puiks tur Polijā, Šveicē spēlē, vēl vienā otrā līgā, Nīderlandē, nu, tur kaut ko var līmēt jau kopā. Ja? Nav gluži tukšā loze tev piedāvāta. Un tas treneriem daudziem ir liels tā kā, pozitīvā ziņā izaicinājums. Viņi gribētu strādāt ar nacionālu izlasi. Tāds vācietis strādāt ar Vācijas izlasi turpina sapņot. Tur 10 gados 1-2 treneri tiek pie šī goda. Varbūt tagad tādas sasvārstījās mazliet biežāk, bet principā var turpināt sapņot un nekad nepiepildīt šo sapni. Jo izlasi vadīt, tas ir super gods un tas ir tiešām super ieraksts tavā CV. Un es domāju, ja mērtiecīgi uz to ietu, vai tas ir vācietis, vai tas ir zviedrs, mēs atrastu kaut ko labu, kas varētu ar tādu CV stāties pie Latvijas nacionālās izlases, kurās mums nav jāuzdot jautājumu tiešām šī, nu pātelainets bija. Futbols atrast savu luku bankī, piemēram. Ja, tu pieminēji ja. Visu laiku, tavuprāt, labākais Latvijas futbola izlases treners. Nu, Starkovs, es nevaru nevienu citu mērauklu piemeklēt, ja cilvēks ieved izlasi Eiropas čempionāta fināla turnīrā, tas jautājums pat nav diskutējams. Viņš vienu brīdi parādīja, ka viņš ir top speciālists un paveica Latvijas sportā visu laiku lielāko panākumu. Varat ar mani strīdēties, nestrīdēties. Protams. Eiropas čempionāta fināla turnīrs 16 izlašu konkurencē, Latvijas dalība tajā un cienīga spēle tajā ir visu laiku spilgtākais sporta panākums Latvijas sporta vēsturē. Bet šobrīd tu esi tajā pozīcijā, kad saki, labāk motivēts ārzemnieks nekā par katru cenu labākais Latvijas futbola treneris, ja? Es uzskatu, ka ir jāatrod kvalitatīvs ārzemju speciālists, kam uzticēt nacionālo izlasi, par motivētu ļoti laba piezīme, jo man arī ir, mans novērojums bijis tāds, ka ne visi ārzemnieki, kas ir bijuši pie Latvijas izlases stūras, ir bijuši ļoti motivēti. Ja viņam ir uzdevums vadīt nacionālu izlases, es teiktu, ka viņa pienākums ir atrasties virslīgā vienalga, kurās tribīnēs ir stadions, nav stadions, līst lietus, nelīst lietus. Un ja es šo speciālistu vai speciālistu tur neredzu, tad man ir milzīgi jautājumi ir. Kāpēc šim cilvēkam uzticēt Latvijas nacionālo izlasi? Tas, ka var atrunāt gada griezumā noteikts apjoms vācietim, spānim, Dominikānas republikas trenerim atrasties savā dzimtenē, tas viss ir saprotami, cilvēcīgi tā var un tā vajag. Bet ir jābūt tomēr ļoti augstām prasībām par to speciālistu, kurš atbrauc, un viņam ir ļoti labi jāpazīst Latvijas futbolisti, lai viņš var dot pašu labāko Latvijas izlasē. Okay. Laikam jāiera. Ilver, iedauju. Mēs esam pietiekam daudz lielākās sadaļas apskatījuši. Ja tu prasi man, es neredzu gaismu tuneļa galā. Es tāpēc to gribēju pateikt. Vai tu redzi objektīvu gaismu? Tas, ka tu gribi cerēt ieraudzīt gaismu. Kāpēc es prasu objektīvu? Es neredzu nevienu plānu, ka RFS un Riga FC būs stadions. Es neredzu aktīvu kustību tam, kam, ko tu tikko aprakstīji skatīties uz treneri. Par plaisu starp masām un eliti tu pats aprakstīji. Es neredzu virzību uz to gaismu tuneļa galā. Vai tu pats redzi? Jā. Ja šobrīd no 20 Latvijas futbola gudrākajiem prātiem 10 būtu gatavi reiz nedēļā apsēsties pie diskusiju galda,
no sirds izkašķēties par visām labajām un sliktajām lietām, un principā par sliktajām lietām, kas ir Latvijas futbolā, un sākt likt to bildi kopā. Tad es redzu gaismu pēc 10-12 gadiem, ka tā nebūs vienkārši gaisma kaut kur tālumā, ka tur kaut kas ir un varētu iet tajā virzienā un cerēt atrast izeju, bet kad tu redzi, ka tur tiešām tā gaisma iedegās kārtīgi. Tur ir vairākas lietas. Pirmkārt, es šo visu, kā futbola cilvēks, uztveru, kā mūsu pieaugušu cilvēku atbildību par mūsu bērniem. Pirmām kārtām tas ir masu futbolists, lai mēs nodrošinām labus apstākļus bērniem iespēju baudīt sportiskas aktivitātes. Tas ir pirmais. Jo jāsaprot, tā sauliņa, kas kļūst par profesionāļiem, ir niecīga, un tam akcentam pirmām kārtām jābūt tajā virzienā. Futbola federācijas pienākums ir rūpēties par nacionālām izlasēm, par elites futbolu. Arī dzen, ļoti, ļoti svarīga sadaļa. Tātad viņam ir jādomā, kā šo elites stūtēt augšā. Bet vakardien biju bērnu turnīrā, divos. Viens bija Plejo, otrs bija Salaspilī. Ko es redzu? Spēle ilgst, rupi reiķinot 18 minūtes, spēlē 10-gadīgi bērni, bumba tiek sista garām vārtiem. Vārtsargs skrien 20 sekundes vienā virzienā pēc bumbas, 20 sekundes atpakaļ, uztrenē mazliet fizisko kondīciju, pārējie salst, salīst, vējš, labi, šturms par laika apstākļiem. Pārējiem ir dīkstā, viņi neko nedara. Mēs ar hronometru izmēram, cik ilgs ir spēles laiks, un tad mēs saprotam, ka puiši futbolu un meitenes spēlē daudz mazāk, nekā viņiem tajā turnīrā patiesībā tajā reglamentā bija ierakstīts. Risinājumi. Tātad ir divi varianti. Turpinam, un pēc 10 gadiem sēžam pie šī paša galda, tāpat gudri runājam, nekas nenotiek, vai arī tā kā es parasti daru. Precīzi. Pirmkārtām futbola federācija. Tātad man vakardien nāca prātā tāds risinājums futbola federācija. Redz šādus turnīrus. Tātad tas nav ok. Tās ir Latvijas labākās jauniešu bērnu komandas, un mēs šādi vienkārši bez intensitātes darbojamies. Futbola federācija nopērk, es tagad tādos abstraktos skaitļos, 1000 bumbas, aizbraucu, cik Latvijā ir futbola turnīra rīkotāju. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Un te nav runa par to, ka Plejof arēna grib tagad kaut kādu labumu no tā. Nē. Lai Latvijas jaunais futbolis varētu attīstīties, es redzu šādu risinājumu. Var teikt, licencē visus turnīrus, paskatās, kādā kvalitātē tiek rīkot, lai turnīru vadītājs nedod dievs neierodās pēc divām gulētām stundām, ne tāpēc, ka vajadzēja hāli vai laukumu iekārtot, bet tāpēc, ka ballīte bija. Un mēs iedodam licences turnīru rīkotājiem. Pārējiem burtiski gandrīz aizliedzam rīkot šādus turnīrus, elites turnīrus. Iedodam viņiem 50 bumbas, pie katriem vārtiem stāv grozs un arī kaut kur auto malās arī vēl pa grozam, kur ir 5-6 bumbas. Un tik līdz bumba aizlido, vārtsargam ir vienalga, viņš paņem bumbu, noliek un spēle uzreiz turpinās. Punkts 1. Katra komanda, kas ir iesaistīta, deliģē divus bērnus tajā brīdī, kad viņi nespēlē, kā bumbu padevējs, viņi aizsien pakaļ tām bumbām, jo organizatoriem rīkojot šos komercs turnīrus arī skaidrs, ja visi bumbu padevēji, tas viss kaut kur maksā un tā tālāk, viņš paskatīsies bilancē, nav izdevīgi, vai ne? Bet uztaisam sistēmu, kādā veidā mēs rosinām turnīrus kļūt intensīvākiem, futbolu piesātinātākiem. Un šādā veidā mēs katrai lietai futbolā, ko mēs darām, manuprāt, es nesaku, ka ideālais piedāvājums. Es saku, ka par to ir vērts, manuprāt, padomāt, redzot, kā tie turnīri mums ir. Mēs varam katrā lietā atrast labu risinājumu. Piemēram, vēl viens risinājums. Jaunatnes izlase bija tagad Turcijā, aizbrauc U14 Latvijas izlase, nospēlē 90 minūtes, zaudējam, braucam mājās. Mēs zinām, kā ir šajā vecumā. Viens straujāk attīstās, cits mazliet vēlāk, cits straujāk aug, viņam tajā brīdī mugura sāp, viņš kad 3 mēneši nevar vispār nodarboties futbolu, bet viņš ir perspektīvas puisis, vai ne? Bet ir arī citi iemesli, izlasē pa maz vietas, tur paliek aizbort. Mēs zinām, ka Latvijā, to elites kvalitatīvu futbolus ir maz. Vedam tad divas izlases. Spēlē Turcijas pirmā ar Latvijas pirmo, Latvijas otrā spēlē U14 ar Turcijas otro. Skaidrs, ka tas kaut ko maksā beigās, bet es domāju, ka federācija noteikti savā budžetā varētu šo plānu atrast. Visām izlasēm dublieru izlases vai otrās izlases, un mēs daudz lielākam spēlētāju lokam gan dodam to lampiņu ieslēdzam. Ej, bet man arī, es zinu, ka es tur neesmu tagad pirmajā komandā, bet cik bieži ir tādi gadījumi, ka absolūti pats viens no nespilgtākajiem talantiem pēc tam ir izlasē varbūt patošais Špīlers, bet viņš izlaiž visu šo sadaļu, kas ir krāt pieredze starptautiskā arēnā un tā tālāk. Baltijas līgas projekts ir ļoti labs izlašu akadēmiju projekts, kas tagad ir, ko Pahars savā laikā izveidoja. Brīnišķīga lieta, vismaz Baltijas līmenī sacenšamies ar savējiem kaimiņiem, dodam šo starptautisko spēju pieredzi. Piemēram, kad mums pēdējo reizi bija Latvijas U23 izlase?
Mums šobrīd nav ko ielikt tai kreisajā vai labajā malā, ja? Bet tad spēlē nacionāla izlase. Mums ir Latvijas B izlase, Angļiem ir C un D izlase arī. Dodam viņiem to pieredzi. Un tad, kad mums izkrīt vesels bars, mēs varam pasaukt to nākamo spēlētāju, kuram jau ir starptautisko spēju pieredzi. Viņš varbūt pēc traumas tikko ir atgriezies. Es domāju, ka tur ir kaudze ar modeļiem, kurus sēžot šie no 20 gudrākajiem prātiem, 10 gudrākie prāti, izstrīdoties, kas ir mūsu ceļš, ejam to ceļu. Vai tas ir kaut kas unikāls? Tu vakar Salaspilī izdomāji, ka vajadzētu apsēsties no 20 gudrākajiem prāti gaiša? Nē. Par to es domāju jau ilgāku laiku, un es gāju arī uz federāciju, un šo federācijas vadībai pateicu. Man vienalga... Cik gads tu jau ir? Nē, nu, futbolā es staigāju 30 gadus, bet ne jau es 30 gadus staigāju tur uz federāciju. Tas ir iemesls, kāpēc es neredzu. Tu man nemāk, nevis tu nemāk, tev neizdodas man parādīt. Jo man liekas, ka turpat es zinu dažus citus sporta veidus, ka šo kaut kādā mērā ir īstenojuši. Varbūt, ja to, tātad tur ir viss kārtībā, piedod Ilvar. Tātad nevajag dzirdēt, ko no 20-10 gaišākie prāti saka, kas ir jādara futbolā. Tātad es zinu, ka ir regulāri šī saziņa federācijas vadībā ar vienas akadēmijas vadītāju, otras akadēmijas. Bet man liekas, ka vajag to bildi salikt kopā. Un vēl viens tāds milzīgs klupšanas akmens, ja mēs jūtam, ka mūsu spēlētāji netehniski. Nu, vai mums pietrūk tehnikas. Redzot, kas notiek bērnu jauniešu futbolā, mums ir kaudze ar lietām, ko mēs varam uzlabot. Šī pirmā piespēle no vārdsargas itam uz priekšu. Nu, mēs par to 10 guda vārds 10 gadus jau diskutē. Nu, tad aizliedzam bērnu futbolā, noliekam tās micītes, kur pretnieks pirms vārdsargas izspēlē nedrīkst tuvoties, izspēlē aizsargam, un viņš vismaz var spēlēt pacēlis galvu, un tad tikai sākās šis presings un tā tālāk. Elementārs, manuprāt, lietas, ko var iedibināt, un tur nevajag ne līdzekļus, un tā, tur vajag futbola vadībai par to vienoties un to izpildīt. Manuprāt, viss ir loģiski. Šovakar ir Halloween vakars, tāpēc mēs ar Jāni redzam dzīvās šausmas, bet galvenā labā ziņa, ka ir futbola cilvēks studijā, kurš futbolam redz to gaismu tunēļa galā. Un ja Ilvars saka, ka tā gaisma tur tad ir, es ticu, godavāk es ticu un ticu, ka viņš būs starp tiem 10 cilvēkiem, kas savāks. Nē, viņš nevar teikt, Ilvars būs starp tiem 10 cilvēkiem, kas tur savāksies, saliks galu kopā un spēs kaut kā mazliet tās sliedes pataisnot vai pat uzbūvēt. Man liekas, šobrīd pat sliežu nav. Lai vai kā, Halloween vakars laikam ir tas, kad par futbolu varam parunāt Latvijas, bet visam savas robežas. Ilvar, paldies, ka tu atradi laiku. Es ceru, ka tev futbols turpinās sagādāt pozitīvas emocijas. Un es ceru, ka ar kādā brīdī sāks arī mums sagādāt. Ceru, ka arī jums sāks sagādāt futbolas pozitīvas emocijas, lai gan droši vien lielā daļā jau tagad sagādā. Lai vai kā, prieks, ka klausījāties un tiekamies atkal pēc nedēļas. Viss labu! Tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu.